Esiet sveicināti! Jūsu uzmanībai raidījums nedēļa Smiltenes novadā. Un šajā reizē skatieties! Sākušies darbi pie Smiltenes evaņģēliskās luteriskās baznīcas torņa jumta seguma nomaiņas. Ar koncertu svin draudzību starp latviešu un vācu tautām. Savukārt raidījuma otrajā daļā viesosies Smiltenes pilsētas kultūras centra mākslinieciskā vadītāja Madara Mūrniece, kura pastāstīs par gaidāmajiem Smiltenes pilsētas svētkiem. Jau otro nedēļu pilsētas centrā var novērot neredzētu ainu, savu izskatu mainījusi Smiltenes evaņģēliski luteriskā baznīca. Daļa ēkas izskauta sastatnēs, bet uz torņa jumta rosās vīri. Divnamam sācies ceš uz ilgi gaidītām pārmaiņām, tā torņa jumts iegūst jaunu segumu. Gan vietējie, gan iebraucēji būs pamanījuši, ka Smiltenes evaņģēliski luteriskā baznīca iegūsi neparastu ietvaru. Pagājušajā nedēļā Rīgas firma veica sastatņu uzstādīšanu, lai šonedēļ amatniecības uzņēmums Jumtu meistars varētu uzsākt baznīcas torņa jumta nomaiņu. Tas divnamam ir būtisks notikums. Ir avārijas glābšanas darbi, kuru finansējums ir īpaši paredzēts valsts programmā pie kultūras pieminekļu uzturēšanas. Un tie bija gaidīti, jo pagājušajā gadā bija vēlme to īstenot, bet tas nebija iespējams ļoti vēl. Dokumentāciju spējām sakārtot un tikai skārda apakšējā daļa pagājušajā gadā ir nomainīta. Un šogad ir augšdaļas skārda nomaiņa. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde jumta atjaunošanai piešķīrusi 20 tūkstošus eiro. To, ka nepieciešams veikt šādus darbus, apliecināja arī jumiķa amata meistars Juris Skrebelis. Kādā stāvoklī ir vecais skārds? Nē, nu skārds jums ir beidzies šeit jau ļoti sen. Viņš ir, jāsaka paldies, jaunajā. Viņš ir tik vecs, kā runā, nu tad viņš ir nokalpojis. Godam var teikt. Jā. Viņš ir remontēts un tā, bet nu, ļoti bēdīgā stāvoklī. Un pašas šīs koka konstrukcijas kādās? Ļoti labā stāvoklī. Ļoti labā. Ir nedaudz kaut kas, kur ir tecējis, ir bojāts, ja, bet nu, labi uztaisīts un... Kā liecina vēsture, divnams uzsākts celt 1857. Gada maijā, bet pabeigts pēc diviem gadiem rudenī. Tas nozīmē, ka torņa jumta segums kalpojas turpat 160 gadus. Tagad vecā skārda vietā augstais torņa jumts iegūst cinkotu un rūpnieciski krāsotu skārda segumu. Ja šis ir nostāvējis 150 gadus, melnais regulāri krāsojot un tamlīdzīgi, tad, nu, šis stāvēs noteikti tikpat ilgi. Nu, ja vien viņu nesašaus, lai kaut kā savādāk nebojās mehāniskajā. Galvenais, lai kara nebūtu. Tad baznīca stāvēs. Draudzes mācītājs pauda. Vecais segums tik ilgi spējis kalpot, pateicoties tam, ka smiltenieši paudzēs bijuši ļoti rūpīgi un čakli. Draudzes organizēti strādnieki iepriekšējās paudzēs tīrījuši ar birstēm rūsu nost. Nu, teiksim, to krāsojumu, kas ir tāds irdens palicis un ir atjaunots krāsojums. Es nezinu precīzi teikt, kad ir beidzamais krāsojums, bet tam ir izmantots vēl kuģu krāsojums. Kuģu krāsa, sarkanā kuģu krāsa. Tas arī tā kā ir palīdzējis nu, saglabāt to skārdu. Jā, tas ir palīdzējis kopumā saglabāt skārdu. Skārdu lielos laukumos un bojājumu vietas ir locījumu vietas šuves un nu, tādas vietas, kas pakļauts stiprai vēju vibrācijai. Torņa jumta seguma maiņas darbi uzņēmumam jāpaveic 40 darba dienās. Vēl šovasar plānoti vērienīgi divnama lielā jumta rekonstrukcijas darbi, kam nepieciešami vairāk nekā 250 tūkstoši eiro. Galvenajam jumtam sāksies remonta darbi, jeb atjaunošanas darbi, un tie būs gan lokāli, gan arī iespējams ļoti apjomīgi. Un iespējams, ka mēs redzēsim strādnieku darbu, kas liekas ir tāds varbūt mazs, citreiz varbūt arī ilgstoši kādā ēkas pusē būs sastatnes, citreiz šī sastatnes parādīsies uz īsāku laiku. Tas ir atkarīgs no tā, cik lielā mērā būs atklāti koku bojājumi.
Ja tie būs mazi, tad kādā baznīcas pusē ir plānots, ka būs mazāk darbu un ātrāk tiks paveikt. Kamēr pie baznīcas ir sastatnes, tiek apsvērta arī iespēja atjaunot torņa smailes gaili. Restaurācijas darbi gailim un arī bumbai veikti jau iepriekš. Tie nocelti 1989. Gadā, lai gailim aizlodētu šautos caurumus, nolakotu un izveidotu iekārtu, kas ļauj vējam to grozīt. Zem gaila bumbā ielika arī vēstījumu par to, kurš bumbu un gaili restaurēja, kā arī uzstādīja. Restaurācija veica Andris Krūmiņš, Nikolais Rocis, Jānis Veidemanis, Andris Virsis. Gaili augšā cēla Imants Zals, Teodors Ķirsis un Pēteris Kūlis. Dziesmu un deju svētku saimi kuplina vairāki simti Smiltenes novada amatieru mākslas kolektīvu dalībnieki. Smiltenes pilsētas kultūras centra jauktais koris Pakalni uz īsu brīdi atgriezies mājās. Koristi kopā ar īpašiem ciemiņiem draugu kori Jūli no Vācijas sadziedājās sadraudzības koncertā. Vācu koris ieradies no Smiltenes sadraudzības pilsētas Villihas, lai piedalītos Latvijas simtgades dziesmu un deju svētkos. Jauktais koris Pakalnim ievada koncertu, ar kuru svin draudzību. Draudzību starp viņiem un kori Jūlī. Draudzību starp latviešu un vācu tautām, kas dzimusi mīlestībā pret mūziku un dziedāšanu. Es domāju, ka ikviena dzīvē draudzība ir ļoti svarīga. Tu nevari dzīvot bez draugiem. Tāpat es domāju, ka tai ir būtiska loma arī plašākā nozīmē – pasaulē, Eiropas Savienībā. Ir ļoti nepieciešams, lai starp valstīm un pilsētām būtu vienotas un draudzīgas attiecības. Un ne tikai starp cilvēkiem vadošos amatos, bet arī starp vienkāršiem ļaudīm. Un mūzika ir lieliska šādās tikšanās reizēs, jo tā vieno cilvēkus. Smiltenes sadraudzība ar Villihu aizsākās pirms 25 gadiem ar meiteņu kora Rudzupuķis, jaunieša kora Lido, tautas deju ansambļa Ieviņa, jauktā kora Pakalni un grupas kaimiņi koncertiem un dalību Vācijas pilsētas festivālos un citos pasākumos. Par šo laiku saglabājušās sirsnīgas atmiņas. Tas bija jau tiešām pasaini, kā jau teica, koncertā, kad mēs bijām Villihā, bet tās sajūtas joprojām šobrīd ir mūsos un ieraugot Broka kungu, viņas tā kā atkal ataust atmiņā un vairāk tas ir ar skaistām atmiņām saistās. Für mich ist das ein Teil meines Lebens. Man šī draudzība nozīmē ļoti daudz. Tā ir būtiska manas dzīves sastāvdaļa. Gan Rīgā, gan Smiltenē es esmu bijusi vairākas reizes. Šeit es jūtos kā mājās. Šeit man ir ļoti daudz draugu. Jūlī viesošanās Latvijā nav nejauša. Tas piedalīsies arī dziesmu svētkos. Lielākā daļa koristu Latvijā un Smiltenē viesojušies vairāk kārt, taču pilnīgi visi pirmo reizi būs dziesmu un deju svētku dalībnieki. Rīgā es pirmo reizi biju, kad tā svinēja savu 800 gadu jubileju. Tas bija 2001. Gadā. Tā atmosfēra pilsētā bija vienreizēja. Un ir atšķirība, vai tu esi šo svētku dalībnieks vai tikai skatītājs. Es vēlos to izbaudīt, tāpēc esmu šeit. Einfach noch mal was Neues. Pirmkārt, es gaidu kaut ko jaunu, vēl nebijušu pieredzi. Otrkārt, es priecājos, ka savā cienījamā vecumā, man būs 84 gadi, varu paveikt ko tādu. Koris Jūlī izveidots pagājušā gada rudenī, lai dotos uz Latviju un svinētu tās 100 gadi. Koris apvieno 16 dziesmu un mūziku mīlošus draugus, no kuriem viena ir latviete. Latgaliete Māra Vilcāne Vācijā dzīvo 8 gadus. Tev arī tā ir lieliski iespēja viesoties Latvijā un piedalīties dziesmu svētkos.
Dziesmu svētkos piedalos es arī ar Ziemeļvācijas jaukto koriju un München Gladbach, tas ir Rheinzemes sieviešu kori, un šis ir arī tāds viens no projektiem, tad ar trim koriem es braucu šogad uz Dziesmu svētkiem. Sadraudzības koncerts noslēdzās ļoti emocionālā gaisotnē. Abi dziedošie kolektīvi vienojās kopīgā dziesmā, izpildot latviešu tautas dziesmu Pūtvējiņi. Nedēļā savus svētkus svin Smiltenes pilsēta. Par iecerētajām aktivitātēm un pasākumiem uz sarunu esam uzaicinājuši Smiltenes pilsētas kultūras centra māksliniecisko vadītāju Madaru Mūrnieci. Labvakar, Madara! Labvakar! Šogad svētku moto ir manas pēdas Smiltenes zemē, kas, manuprāt, ir tādi ļoti dziļi un pamatīgi vārdi, kas liek arī aizdomāties. Kāpēc šāda izvēle? Tātad trešo gadu pēc kārtas pilsētas svētkiem ir kāds vadmotīvs. Un tā ir kāda no stihijām. Ūdens mums jau bija, uguns mums jau bija. Un tā kā šogad mēs svinām mūsu valsts 100 gadi, tad par svētku galveno tēmu ir izvēlēta zeme. Un arī izvēloties šīs te virstēmas, mēs tā kā mēģinam caur šīm te stihijām tā kā īpaši izcelt vai cildināt kādas pilsētas vērtības, bagātības, kādus lielus pozitīvus notikumus vai jebko, ko ir vērts svinēt. Un tādu lietu ir patiešām daudz. Un kā jau es minēju saistībā ar 100 gadi, tad mēs pieskaramies šeit zemes tēmai. Zemei kā Smiltenes zemei, mūsu trīs pakalniem, mūsu parkiem, mūsu ezeriem, ūdeņiem, kas ir kā zeme, un tajā pašā laikā zeme kā tēva, zeme kā mūsu mājas. Tas tā, un tīri par šo te moto, kas ir mans darbs, mani svētki un mans mūžs ir manas pēdas Smiltenes zemē, tas ir varbūt tāds kā nedaudz aicinājums padomāt par to, kas tad ir tas, ko mēs katrs atstāsim aiz sevīm, jo piedzīvot šo valsts 100 gadi, tas ir unikāli, un jo viss, ko mēs katrs daram, kā mēs strādājam, ko mēs strādājam, kā mēs dzīvojam, kā mēs svinam svētkus, tas viss atstāja kaut kādas taustāmas vai netaustāmas pēdas mūsu zemē un mūsu Latvijas zemē, un tad jā, tad šoreiz vairāk būs tā svētku puse, ja, par to, kā mēs būsim nosvinējuši šo te 100 gadus pilsētas svētkus, ja tā var teikt, jo tas ir tas, kā mēs uzrakstīsim šo te vēstures lapas pusi un tie smiltenieši un latvieši, kas pēc tam svinēs mūsu tautas 200 gadi, viņi atskatīsies uz to, kā savukārt mēs to esam darījuši. Nu, jo ķersimies klāt pie pašas svētku programmas. Svētkus tradicionāli svinām veselas 3 dienas, tā kārtīgi. Un pirmā diena būs piektdiena, 13. jūlijs. Kas ir iecerēts šajā dienā? Pulkstens 6:00 tiks atklāta arī tāda ļoti latviskā izstāde tautas lietišķās mākslas studijas Smiltene telpās, un tā saucās Dvieļi mājas rota. Kad izstāde būs atklāta, tad dodamies nedaudz tālāk, jo dziļāk pilsētā, kur savukārt tā pa īstam pilsētas svētki tiks ieskandināti Smiltenes baznīcā ar tādu skaistu koncertu, kas saucās Lūkšana vainags. Tas ir veltījums arī Latvijas 100 gadei. Koncertā piedalās operdziedātāji Evita Zālīte Grosa, ērģelniece Ilona Birģela un saksofonists Artis Gāga. Tātad tas arī būs tāds veltīts latviešu mūzikai, latviešu autoriem, bet tādā varbūt nedaudz savādākā un vēl tādā svētsvinīgākā skanējumā. Tāpat arī no pulkstens 7:00 tie, kuri varbūt jau vēlās doties dabā un izklaidēties nedaudz savādākā veidā, ir laipni aicināti uz Stepa ezeru. Tur darbosies kafēnīcas, būs radoši darbošanās bērniem, izbraukumi ar pontonlaivām.
Un tā pamazītiņām gaidam vakara daļu, kurā savukārt ir plānoti dažādi koncerti. Viens no tiem ir mūsu pašu Grundzāles ansambļa Prieks, kur tu rodies koncerts vasaras vidū. Tāpat pie mums viesosies tāda ļoti interesanta muzikāla apvienība, kas saucās Zeme. Ja jau zemi, tad zeme. Un šajā muzikālajā apvienībā darbojas koklētāja Laime Jansone un dīdžejs Monsta. Tā kā tas būs kaut kas tāds ļoti interesants tautas mūzika apvienojumā ar tādu dīdžeju mūziku, tā ka visi laipni aicināti novērtēt šādu neprastu salikumu. Pulkstens 11. Turpat pie Tepera, precīzāk tajā Tepera pļaviņā, kas atrodas starp tenisa volejbola laukumiem un stāvlaukumu, ir gaidāms tāds neparasts ceļojums, ūdens, lāzeru, gaismas projekciju un mūzikas pasaulē. Tas būs četridimensionāls strūklaku šovs. Gribu vērst uzmanību īpaši to, ka šis te viens šovs ir apmēram 20 minūtes garš, un tas tiks atkārtots vairākas reizes. Tā, ka, ja varbūt pirmajā reizē tas skatu punkts ir tāds varbūt netik ļoti izdevīgs, tad noteikti ir iespēja pamainīt savu lokācijas vietu un noskatīties šo šovu pilnībā. Tas apmēram līdz 12:00, un pēc tam jau bišķiņ varbūt tad mēs tādās smagākās noskaņās ar Smilton Alternative, ar trīs tādām alternatīvās mūzikas grupām, un tas līdz 12:00. Un tad dodamies gulēt un gaidam galveno dienu, 14. jūlijā. Pēc pasākuma programmas šis 14. jūlijas tā galvenā diena ir ļoti, ļoti bagātīga. Un ir pasākumi, ko jūs gadu no gadu, kā stabila tradīcija, ko jūs rīkojat. Kas ir tās vērtības lielos vilcienos? Kas ir tās vērtības, ko jūs katru gadu cenšaties saglabāt? Tas, kas attiecās tieši uz svētku galveno dienu, jo dažas jau no tām tradicionālajām lietām es tā kā pieminēju, tas noteikti ir mājaražotāju un amatnieku tirdziņš, kas šogad ir plānots Dakteru ielā Smiltenes vidusskolas sporta laukumā. Tāda vieta varbūt netradicionāli, bet arī pietuvināta tad svētku galvenai norises vietai. Tad vēl viena lieta, kas arī ir visus šos trīs gadus bijusi, tā ir trīs pakalnu modināšana. Kad mūsu pūtēja orķestris, sadarbojoties ar Dingu ģimeni, kas tad mums ir tie lielie šoferi, dodas muzikālā braucienā cauri pilsētai, modina pilsētu tos, kuri vēl nav pamodušies un aizgājuši stirdziņu un aicina kopīgi svinēt svētkus. Tāpat arī svētku atklāšana ar mūsu koriem, arī tā ir gaidām, un tātad tas viss no 11:00, tāds, var teikt, start šāviens visām galvenajām svētku aktivitātēm. Tāpat otro gadu pēc kārtas svētku ietveros uzzināsim čaklākos māju saimniekus, jā, tā ka Smiltenes novadā sakoptākā īpašuma konkursa apbalvošana, un par ko mēs ļoti priecājamies un lepojamies, ka arī šogad pie mums viesosies Ghetto Games. Precīzāk ielu futbols, tas no 11:00 sākās reģistrācija līdz pat 7:00 vakarā. Tas arī netālu no Tepera, tur pa tūmā, tā ka vienkārši tur tām norises vietām ir jāsako līdz informācijai, kas ir Smiltenes novada domas mājaslapā. Nu jā, un arī viens no tādiem ļoti svarīgiem dienas notikumiem. Lai cik tas neizklausītos neticami, bet mūsu apveceļš ir kļuvis pilngadīgs. Grupai apveceļš 18 gadi no 16. Jāņukalna estrādē. Iemīļotais grupas jubilejas festivāls ar tādām grupām kā Zeļi, Dakota, protams, apveceļš. Tāpat arī mūsu pašu vietējā grupa ceļojums un vēl daudzi citi, tā ka arī jāsako tikai līdz informācijai, jāpērk biļetes un jānāk skatīties. Katri svētki nāk arī ar kaut ko jaunu, un šo svētku ietvaros būs iespēja arī izbaudīt dažādus neredzētus māksliniekus, vietējos un arī iebraucējus, viesus. Ko redzēsim un dzirdēsim? Pastāsti, Madara. Tas, kas ir varbūt tāds nebijis, pie mums viesosies Juris Kaukuls un Jauno Jāņu orķestris, kas ir tāds viens no tiem, ko es vairāk gribētu akcentēt. Arī tautas mūzika ļoti roķīgās, ļoti neprastās skaņās. Pulkstens 3:00 visi laipni aicināt pie Tepera ezera uz galvenās skatuves, bet vēl pirms tam savu dziedātu prasmi rādīs mazie dziedātāji. Bet tie būs vietējie. Bet tie būs vietējie. Pa pusē vietējie. Piedalīsies bērnu vokālais ansamblis Palsiņas,
kas ir mūsu pašu novada ansamblis, un piedalīsies arī vokālā studija Notiņas, kas savukārt ir no Valmieras. Un viņi arī ir izvēlējušies tādu ļoti zīmīgu koncerta vadmotīvu, kas ir Mana Latvija, mana laimīgā zeme. Nu jau kļūst mazliet tradicionāli, bet arī šogad dejas performance ir plānota. Arī tāpat gribu vērst uzmanību, ka šīta performance, kurā piedalās arī mūsu pašu Reinis Rešetins, ja kopā ar saviem deju kolēģiem, tā sāksies Tepera promenādē pie volejbola laukumiem. Bet tā virzīsies pa Tepera promenāde līdz pat Tepera autotrasei. Tā ka arī skatītājiem ir jābūt tādiem mobīliem un kustīgiem, jo viņiem būs šai performancei jāizsako. Jo kopā tā sastāvēs no četrām dažādām tādām mazām daļiņām, kas katra norisināsies savā vietā. Nu jā, būs interesanti. Būs interesanti. Jā, un dienas tādā pirms vakara daļas, jā, gaidāms arī, kā mēs to nosaucām, smieklīgā sazemēšanās, jeb šo stand-up komēdiju ar komediju Latvija diviem komiķiem, Maksimu Trivaškēviču un Deni Tulpi. Tā, ka tur tad, ja gribas uzņemt C vitamīnu, tā kārtīgi pirms tās... Kā tas svētkos bez jautrības, jā, vai ne? Jā, pirms tās kārtīgās vakara un nakts balles, jā, tad tā ir īstā vieta, kur tādu saņemt. Svētku programmā ir minētas arī dažādas aktivitātes, un turklāt tajās varēs iesaistīties arī gan lielie, gan mazie. Kas ir sarūpēts šajā jomā? Tātad pie ezera darbosies fotobūda. Tā no 11. Līdz 2. Tā, ka katrs laipni aicināts iemūžināt savas svētku emocijas. Tāpat arī varēs izmēģināt, kāds ir veidot smilšu aplikācijas. Savas pēdas šajā pasākumā, un šajos svētkos atstās arī mūsu, es teiktu, īstenā Latvijas saimniece Donu Ilze, jo ar viņu kopā būs iespēja cept, kā viņa pati saka, tādu vasaras ēdienu. Karšas plācenīšus visi laipni aicināt izmēģināt savu roku pavāru mākslā un pēc tam arī pacienāties ar to savu veikumu. Dažādas izzinoši radošas aktivitātes piedāvās Smiltenes novada bibliotēka. Valsts policija arī pie mums viesosies, tāpat arī Klondaika Smiltene ar savu boksa iekārtu, kurā tad gaidāms tāds nopietnas boksa turnīrs. Izjādes ar zirgiem, bet savukārt uz Tepera saliņas ģimenes ir aicinātas piedalīties tādā piedzīvojuma programmā, kas sastāvēs arī no vairākām aktivitātēm, un tas saucās Mazā stiprinieka septiņu varoņu darbi. Tā ir tāda īpaša pasākumu cikls, kurā būs iespējams ne tikai izklaidēties, bet arī asināt prātu, uzzināt daudz ko par Latviju, jo vispār šī te programma ir tieši veltīta Latvijai. Un tiem, kuriem nav bailes saslapināties, gaidāms arī aktivitātes uz ūdens, jo kas tie būtu par svētkiem pie ezera, ja nekas netika piedāvāts uz ūdens. Tātad arī sestdien turpinās izbraukumi ar pontonu laivām, un esam ļoti priecīgi, ka mums šogad kopā arī Subhaus un Annas laivas, kas piedāvā izbraukums ar laivām un ar supiem, tā ka tas viss arī būs tajā dienā pieejams. Un šī diena, kā saka, kulminēsies ar tādu ļoti īpašu pasākumu programmu. Kas tas būs, Madara? Jā, vakarā tiem, kuri varbūt būs nedaudz noguruši no tās dansošanas Jāņu kalnā, viņi var atnākt un nedaudz varbūt mierīgākā garā, bet ne ļoti, izbaudīt tādu neparastu mākslas salikumu, kur apvienosies ritma grupa Pulse efekts, soliste Leila Alijeva un Uguns šovs. Tā būs tāda programma, kurā izskanēs pasaules mūzika, dažādu tautu instrumentu skaņas, tostarp par instrumentiem tiks izmantotas tādas, varbūt tādi priekšmeti, kurus mēs ikdienā varbūt nesaistam īsti ar mūziku, un tas viss papildināts ar skaistu solistes balsi un noslēgsies ar tādu uguns šovu. Arī koncerta programmā šajā TV vai šovu programmā drīzāk, tātad tur būs dzirdama latviešu tautas mūzika, varbūt neierastākos skanējumos, kā arī tādas citu zemju vēsmas nedaudz. Lūk. 14. jūlija esam noslēgušas, iestājusies nākamā diena, 15. jūlijas, un tā tradicionāli pilsētā ir kā kapusvētku diena, un tur arī ir sarūpēts kāds skanīgs un
tāds interesants viesis. Jā, svētkos pie mums viesosies no tādi no ļoti, ļoti tālu ciemiņi. Man liekas, tik tālu vēl nav bijuši. Un tas ir Kanādas bruņoto spēku centrālais orķestris, diriģente Džona Fullertona vadībā. Tātad pulkstens 15. Jāņukalna estrādē izskanēs šī orķestra koncerts. Ieja ir bez maksas, visi laipni aicināti un varu pačukstēt, ka šim te Kanādas orķestrim pievienosies finālā arī mūsu pašu Nacionālo bruņoto spēku orķestris. Tā, ka tas noteikti būs kaut kas tāds ļoti skatīgs un ļoti vērienīgs. Un skaists punkts uz svētkiem tieši noslēgumā. Tieši tā. Nu, lūk, arī mums ir jānoslēdz šī saruna. Paldies par informāciju, Madara. Lai viss izdodas, jo programma tiešām ir bagātīga, turklāt dažādām paaudzēm un interesēm. Vienkārši, lai arī ir labi laika apstākļi, kas ir svarīgi. Jā, nu, tas būtu ļoti svarīgi. Tātad nākamās nedēļas nogalē visi ceļi ved uz Smiltenes pilsētu. Un ar šo sarunu mūsu šīs reizes raidījums ir noslēdzies. Uz tikšanos pēc nedēļas. Visu labu!